Un čau visiem. Nākamās sacensības. Rītdien jau jābrauc uz Rīgu. Esmu vēl garāžā. Pēdējās lietiņas, kas jāpasien. Darīsim visu to pašu, ko pagājušajās sacensībās lielajās tikai. Šīm sacensībām bišķi atšķirsies. Tas formāts bija iepriekšējās, kur mums bija Latvijas kausa. Tajās sacensībās bija tā, ka bija pa divām dienām jānoķer trīs asari, trīs līdaks, trīs zandarti lielākie. Bet šīs sacensībās būs tā, ka katru dienu, divas dienas sacensības, un katru dienu jānoķer pieci asari, trīs zandarti, trīs līdaks. Asari izmērs gan nebūs tā, ka tajās sacensībās 25 minimālais, bet 20, bet 5 gabali, nevis 3. Un jā, rīt braucu, šodien otrdiena. No darba atbrauc, darbā gāja mums diezgan pasmags pāris nedēļas, bija jāsaziemo visas bites, bija. Tāpēc arī tāds bišķiņš sagurs esmu, bet ir otrdiena, trešdienā jau rītdien būšu jau ūdenī Rīgā. Pavraukāšu, pastīšos, kur tas zandartiņš varētu būt sastājies. Vai viņš ir tur, kur mēs viņu pirms tam ķērām? Varbūt viņš tur nav. Vai kur mums ir jaunā slavas plaukts. Ja? Ar visiem kausiem, jaunie guvumiem. Vai kur bandītiņš. Arī visi pielikts pilns jau ar mantām. Vienīgais, ko jā, uzsiešu līdaku, makšķerēju sev pavadus. Tu kaut ko man bija. Golden Catch, tās zaļās, tur tās cietās, kā viņas bija, tas titāns, laikam cietais, man patīk tas, kas ir tās melnās atlec vaļā tādas, tā kā atspēr. Tās ir Golden Catcham, ir tādā zaļā iepakojumā, tās uzsieš tādu, un jā, un arī savu zandartu kātam, kas ir pelāģiskajai copē, tam arī uzsiešu, pelāģiskajā copē mēģināsim, pelāģisko copes jums parādīšu, tu līdz priko. Šitādus mēģināšu pilnt. Šī man vispār mīļākā pelāģiskā copē gumija. Ja? Šī te vismīļākā man gumija. Bet kaut kā tā, jā. Vēl esmu garāžā. Rīt jau laižam uz Rīgu. Dodam virsū atkal sacensību gars mūsos. Rīt, parīt patrenējamies. Tas ir trešdien, ceturtdien. Un piekdien. Šeit nebūs sestdien, svētdien sacensību. Šeit būs piekdien, sestdien. Un piekdien dodam virsū jau sacensībās. Salikšu kameras iekšā, tur pie paneļās uzlicis jaunu kameru, lai cits rakurss vēl mums ir. Nu jā, atkal epizode par sacensībām. Dodamies uz Rīgu, foršas sacensības. Tās būs, jā, dizainiski skaists, forši noformētas. Un jā, arī 50 ekipāžas piedalīsies. Tā kā tā, dodam virsū. Dodam virsū. Labrīt, labrīt. Veiksmes džempers mugurā. Rīta kafiju iedzert. Esmu te pie mājas. Tanks arī blakām. Aizbrauc salēji. Degvielas un laižam uz Rīgu. Pār pa 100 km. Aizbrauksim, pastīsimies, kas tur jāt tiem zandartiem. Diena izskatās, ka austi baigi smukā. Bez nekādiem mākoņiem. Bet izskatās, ka vakarā būs negaiss, ja šitādi mākoņi. Tas nekas. Tāpēc mums ir lietas drēbes līdz un viss būs kārtībā. Dodam virsū, braucam uz Rīgu, cīnīties ar rīdziniekiem. Nu, esam Rīgā, mīļie. Esam Rīgā. Noliku. Laiva depoti esam. Reku, viss pilns ar laivām visādām. Sportistu laivas un vēl visādas. Noliku piekabi. Iedzinām jau iekšā. Man jau laiviņi ir iekšā jau ūdenī, bet nesanāca uzfilmēt to, kā mēs iedzinām iekšā. Kaut ko te GoPro man te grib kaut ko pierādīt, ka neiet, bet viss ir kārtībā. Braucam iekšā pirmajā treniņā. Tātad, kas ir treniņi makšķerēšanas sportā? Esmu laiviņā, rekur, un izbraucam. Izbraukšu tai treniņā. Te ir liela līmeņa sacensības. Pirmai vietai 10 000 eiro. Tas nozīmē to, ka čaļi piedomā, čaļi gatavojās.
jebkurā tu var būt cik labs copmans gribi, bet jaunā ūdenī tu, protams, ka neko nezināsi, kur ir vietas, kur var noķert asars, kur zandarts, kur labāk līdeks uzturās. Tas viss ir jāatrod treniņos. Un mums šeit nav tik daudz laika, kā varbūt citiem, kas ir, ko es zinu, kas vairākas nedēļas, piemēram, čaļi trenējās un tā. Un šitā mums, mēs esam diezgan patāli, 100 km tomēr dzīvojam no teienas. Līdz ar to, nu, mēs jau piedalāmies kādus 7 gadus. Mums ir tās vietiņas kaut kādas savākušās, bet tāpat tās. Šodien ir trešdiena, piekdiena ir starts. Šodien, rīt, brauksim. Rītdien man būs arī brālēns blakām. Šodien, rīt, mēs braucam iekšā skatīties, meklēt tās zivis. Jā. Šodien man ir plānā, džigojot gan pa grunti, nē, bet ar tajiem aparātiem, ar to panoptiku, man plānā ir sameklēt zandarts, kur viņi ir. Arī zandartiem mums ir vietiņas, kur viņi ir. Un vienkārši jāpārbauda, vai viņš tur ir. Un tas pats ar asariem. Viņi tur var būt, viņi tur var nebūt. Tāpēc, ka Rīgā šī zivs Daugavā, ko mēs pārsvarā ķeram, gan zandarti, gan asari, viņi pārsvarā ir no jūras ienākuši. Līdz ar to tie bāri viņš var piestāties tur, nākamā dienā atkal viņš var būt bišķiņ kaut kur nostāk. Nu kaut kā tā, braucam trenējamies, jā. Āķi nebūs. Gumijas zivtiņas es likšu bez āķiem šodien, lai tomēr, ja pieķerās kaut kāds mums zandartiņš, lai mēs viņam nesasitam to muti, lai es nesavainoju viņam puikam to muti, un varbūt viņš sacensībās maza jau iespējamība, bet varbūt sacensībās viņš mums pieķersies. A ja būtu āķis, tad viņš varbūt pēc divām dienām vairāk neņemt. Nu tādā ziņā. Tāpēc, jā, šodien pamakšķerēšu bez āķiem. Money bustin' out the money clip. Make a call and hit another lick. Yeah. Turn a 10 piece to a 20 quid. Pirmā treniņa diena vidū. Nu kāds nu vidū vispār pēc sacensību laika ir jau 4 būtu jau jābeidz. Skaidrs tas, ka skaidrs nav īsti nekas. Atkal asaris. Asarīti mēs tā kā varētu noķert. Nu, asarīti varētu noķert. Asarīts bija pat virs 30 cm tādu. A mazo atkal. Mazo džigiņu. Džigiņā. Bet ne no grunts. Bet tā, ka nolaiž lejā un jāvelk, un viņš kaut ko pusūdenī ņem. Ja mēs runājam pa zandartu, tad viņš, diemžēl, tur, kur bija, viņš pāris nedēļas atpakaļ iepriekšējās sacensībās, tur, kur viņš bija, tā, ka žļurkst, ka varētu teikt, viņš vairs tur nav. Es viņu cenšos te sameklēt. Viņš ir, viņš arī tur ir, viņš ir vēl vietās, bet viņš neēd, es nezinu, kāpēc tā. Vispār neēd. Man tur viens iekrāmēja pa kātu, bet tas arī viss. Līdeks mēs neaiztiksim. Līdeks mums ir savas vietiņas Ķīšezerā, kur mēs, tad, kad būs jāķer, tad arī brauksim. Domāju, ka nav jēga viņām durstīt, mutīt un tur kaut ko pārliecināties. Ja viņi tur bija pagājuši gadu, viņas tur būs arī šogad. Tā ir ezera līdeka, tā nav jūras līdeka vai kaut kā, ka būtu ienākusi iekšā. Tā ir vietējā ezera līdeka un tāpēc tā. Tā kā, jā, aizbraukšu vēl jāpārbauda vienu otru vietiņu, kur. Varbūt man izlēc kaut kur tas zandarts. Tagad gan būs vakars, bet nu kā, nu tā kaut kā. Šitā es te brauc. Pašlaik zem tilta brauc. Mīļie, vakar tā arī treniņš man beidzās. Es dabūju 1.47. Re, kur visi jau es izvilcu sārā. Uznāca vakar tāds neforšs laiks. Uz tāds, gandrīz tā, ka tagad tāds uz negaisu. Un tāpēc mēs tādu, pat traktors ir, Un tāpēc mēs ar Lināru esam atbraukuši, reku jau arī līnis ir ieradies. Līnītis padzīs malā. Līnis ir ieradies, palikām pie līņa. Laiviņi ir izvilkt ārā, reku mums smuki te ir visiem. Barošanās tur ir skapis, no kura mēs savelkam katrs pie savas laiviņas elektrību un visu salādējam. Šodien iekšā nebraucām. Šodien iekšā nebraucām, tāpēc, ka baigais vējš var reku redzēt. Kokos ir balti viļņi Daugavā. Līdz ar to, redz, kur top skatuve, tur top skatuve,
Iesim pie čaļiem, pastīsimies, kā viņi tā izskatu. Jā, vakarā viss sākās. Divos jau ir reģistrācija un no četriem jau sākās pasākums. Būs laivu parāde un tā un šitā. Šogad mēs ar Linēru, diemžēl, laivu parādē nebrauksim. Mēs esam izbraukājušies 6 gadus no vietas un laikam pietiks. Mēs labāk tajā laikā pa, nu, savas mantas paliksim. Bet tu kaut kā tā, ņemam atkal nost. Re, kur? Lietuvs mūs. Kaimiņ, Lietuvs kaimiņ. Dobri jutro. Re, kur? Dobro. Otru rekur ir degviela līnijas, mēs dodam virsū, cīnimies šodien pakrāst. Šeit ir atkal kaut kāds plakāts. Šīnī vietā laikam būs tā, es saprotu, ka varbūt studija, jo tiešraidēs arī rādīs. No kādām 6, 7, 8 laivām parasti ir arī tiešraidi var skatīties. Mums mazāk laiviņi mums, es ceru, ka neliks iekšā kamēra. Es domāju, ka neliks mums iekšā kamēra. Tur jau reku tiem ar tām lielām laivām un tiem līderiem tiem liks. Reku. Šaļi liek skatu. Čau. Veiksmi darbā. Simetriskais veiksmis. Veiksmis stāsts. Simetriskais veiksmis stāsts. Re, kur ir Edžāks, mums ir Edžāks. Slavenākais tiktokers. Cik kārtējs čempions šitam pasākumam teici? Es vienreiz uzvarējām. Un pārējās reizes visu laiku esat bijuši vai otrie vai trešie? Nu jā. Principā uzvarētāji. Trīnieks ir uzvara, tā kā jūs arī skaitaties. Baigais augstums šodien. Baigais vienreiz. Es, piemēram, vispār esmu Linārds. Saka, kāpēc neesam vienādās jācīnās. Saka, tāpēc, ka es esmu atsalis. Bet tulīt. Viss jau teis salis, jā? Nu nav, viņš jau tevi ēšķi un esmu gaisa. Cikos divos sākāt? Jā. Aizrāvi jau visu pa nakti, kaut ko jau nost, jā? Jā, pa jaunu lietu. Saplēs arī? Nu, višķiņ, kas kaut kur ieplīsts ir. Divos ir, divos mēs sākam reģistrēties, jā. Un četros ir tas brauciens, jā? Jā, višķi vēlāk. Un pēc brauciena ir vienkārši tusiņš ten. Katram brīvs, pārsienam vārds. Baigi forši, ka šoreiz beidzās sestdienā sacensības, ka var arī kāds jā, paņemt oģeli. Jā, after parties būs OK City. Jā? Jā. Sestdien. Nu, vispār, visi ar laivām ielūgt OK. Sienamies sacensībām. Uzlikšu mazo karabīnīti. Kā mēs liekam? Ir labāk večer griezulīt vai bez griezulīšu? Bez. Džigiņam? Protams. Maziņš, re kur? Džigiņam mazā karabīnīta griezulīti klāt. Strīdoši tas griezulīts kaut ko maina, domā? Nu, nevajag viņu. Džigam tā nevajag. Tad vecīt, tu izties, tu nāc kamerā. Nāc kamerā, tu izskaties pēc tādu, man tev rektu tik krucis džemperis. Nāc kamerā. Re kur? Redzi? Mēs visi vod, ka mēs varam. Tā, nu galvenais uz kātiem kāp virsū. Nu, te, jā, te tik viens ir. Viens jau tik salūžīgs. Tu vari tur aizmugurēt sēdēt uz tās mājā. Ā, vod šitien var. Re, kur? Šīs ir no jums, re, kur Golden Catch šīs ir. Es likšu gan līdekām, gan pelāģiskajai zivī. Tu domā, kaut ko tas maina pelāģiskajai arī? Zivs ir aktīvs, tad neko nemāk. Mums nelien kamerā tā. Švamma ir ielīdusi. Jau, mums atkal tā švamma liena kamerā. Noliksim šitā, lai viņa te neliena kamerā. Stulbā švamma. Vo? Vo? Noliksim tā. Tev jāpiedalās, es saprotu, pie visas tur pie tās. Organizācijas, jā. Grib es tev parādīšu, ar ko atšķirās daudz citas titāna pavadiņas. Viņi var vērt, cik grib. A kāpēc tad man vakar? Jau, bet paskaties, nē, godīgi paskaties, nē, nopietni, te jau arī bez paskaties, kas man teica tā. Re, kur?
man ir, reku, man ir gumija, ko es vakar ķēru, ja? Reku, piemēram, nu un apsties, kas man bija, es viņu pat redzu, rekādu. Nu, tu var pret savu redzēt, nu sametusies. Bet šito, ko tu rādīji, jau riktīgais Top Shop, jau. Riktīgs Top Shop, šitas te. Paskat, ja jums vajag arī tā, ka kurpšņoris nesasienās nekad arī, ja gribas vai kaut ko tādu, kas ir kā vajadzētu. Ot no šitādi, kāpēc no šitādi netaisa austiņas? Atceries kabatās, kādreiz bija vadiņi, un tad bija tas likums, kā viņas vienmēr var sapīties tā, tā kā speciāli, kāds būtu vērs sauri. Viena tur tieks no kabatā, rūķītis, nu, sērkas arī viņas pīna. Austiņa rūķītis, kā viņi sauc, vot, un tieši tas pats ir pavadiņa rūķītis, bet tagad pavadiņa rūķītis ir nosists vai aizsūtīts kaut ko trimdā, jo mums ir šādas te pavadiņas. Forši, mēs tagad pasiesim pavadas, sagaidīsim pasākumu atklāšanu, pagaidi, šodien arī vai rītdien būs kafija? Rītdien būs kafija. Es domāju, ka būs rītdien un sestdien. Jā. Noslēgumā. Iedomājieties, ja šitajos pasākumos var pa velti dzert kafiju. Tā vien dēļ. Būs arī kaut kas 250 eiro dalība. 250 eiro dalība. Trieķina, cik mums līnijā ir kafijas, lai atsistu to. Pārdaudz. Neuztraucies, vēl pēdējā dienā pabaros arī. No vien, jā. Tā kā ar pilniem puncīšiem mājās tiks sūtīt zēni, nevis tā. Nē, forši, te jau baigi forši. Vispār viss ir baigi draudzīgie. Es biju šokēts palika. Kāpēc jums šitā teviņā? Nevērpjās. Tāpēc, ka tas ir tāds materiāls. Titāna pavadība. Nā, ka pagaidī. Nu, labi ir. Tad, zini kā, tad noņemam nost, jok. Ohoho! Te ir arī bijis vaļā karabins. Vakar treniņā 47. Zandartiņš būtu atlocījis karabinu, būtu ticis sveikā. Nu, es to bieži nepamanu. Nu, labi, nu, šito mēs paņemam. Šitai, ja? Nē, tā it kā nē. Bet viņš jau uz asus, piemēram, uz šitādi salokās. Nē? Redzi? Jā. Bet skaties uz asu, es tev viņu pilnīgi salieku. Redzējāt? Jau, bet šī cik rūt. Tātad šīs ir manas tagad favorite pavadiņas. Nu, es tagad šitās man būs mīļākās pavadiņas. Nē, nopietni. Es pirms tam to fļuriku izmantoju, bet fļuriku man divu nedēļu, nē, nedēļu apakaļ. Nokodu. Metrīgā. 0,86 fļuriku. 86 fļuriku ar tesienu nokodu. Tā kā... Tad jau ir bijis kādai mutē jau tas fļuriks pirms tam. Pieķērāt. Tu domā, tās bija pie vainas, jā? Es domāju, ka varētu tā būt. Bez bojājumiem dez vai viņi būtu pārgodas. Jā, jau kaut kā dīvēt, pirms tam 10 gadus, ne, bet nu gadiem pirms tam mauns un nekad nekas nav bijis un šoreiz. Un galvenais un dusmīgs, es atsēju šitā, te pavad, nu, man bija, nu, un aizbraucu nākamajā vakarā un kaitinu vien metrīgā šī pagriežās un nokoža visu pavadiņu. Tas bija tas pats, ko man nokoda tā pavadīt. Nu, ko nokoda. Es negribēju iet jaunu. Viņa tik īsa, es piesēju tik to. Metrs nokoda visu pavadu. Es tad... Mutas izmēra ļauga, jā, un man... tik garam tā pavadu. Nē, bet man, zin kā ir, man pa inventāru ir tā, ka es nezinu, kā citiem ir, man pa inventāru ir tā, ka, piemēram, ir kaut kāds firmas. Ja tas bija favorite kāti, man godīgi jāsaka favorite kāti, ka bija man viņi... Bija mīļi un forši līdz vienam momentam, kad viņš mani piekrāpja. Ja? Tas pats ar makšķers polēm. Es gaidu, ka Shimano man kādreiz, tad es varētu pāriet uz Daivu. Kamēr tās pola nav neko, man nekad nav bijušas ar Shimano problēmas. Tā. Nu, ka viņi man būtu pie zivs, piemēram, nenostrādājusi. Ja? Tā kā, nu, tas pats uz kātiem. Tā kā, tāpēc es arī rekur, piemēram, šitās pavadiņas. Kamēr viņas man, tagad es teicu, tagad viņas man būs favorite. Kamēr viņas... Jā, viņi man nepārtrūks uz zivu vai kaut kas neatlocīsies, man tā arī tas paliks. Tā lūk, uzticīgs. Labi, ir sienamies un tad jau pastīsimies kāds pasākums. Atkal nāk zibēņi. Linārdi, pagaišreiz mums tie zibēņi, rekurus parādi, bija veiksmīgi. Šoreiz ar tā būs? Tie jau tīri mums nāk pagaiši. Neku blakus čaļi ir ar muzonu. A kde muzika? Čas budet.
Šāds buģeti tūlīt būs. Kā jums patīk man krievvalodi? Nereāli, ne? Gan drīz māku. Mūziku paprastīt ieslēgt māku. Tad jau. Tas jau pats galvenais. Un ir šitie tie čaļi, kas visu laiku šitām augst mūziku. Nu, Linārds, sveiki! Esam višķiņi tevi sakopuši laiviņu. Arī es vilkšu tūlīt. Smukoja aciņa būsim vienādi. Esam riktīgi reku visu salikuši. Esam optimizējuši visu vienā somā. Neviens, jā. Vienu somi tikai. Vienu somiņu un viss. Vairāk mums reku kāti ir salikti tie līdz rītdienai stāv tā. Un tā kaut kā. Viss smuki. Cik varēja bez putekļa sūcēt satīrijām. Tā lai laiviņi ir uz startu. Tā kā vaiņa. Viens ekrāns, otrs ekrāns, viens devējs. Otrs devējs. Rīt braucam iekšā, skatāmies. Nu, tos devējs mēs slēdzam iekšā tikai tad, kad zandartu ķeram. Citām zivīm mēs tos asariem varbūt kādreiz vēl bišķi paslēdzam iekšā, bet tā vispār aparāts tikai un vienīgi zandartu ķeršanai. Līdeks mēs ķersim kartējo reizi pēc Google Maps. Tur arī, kur braucam, tur arī ir. Reku Revit mums pienāca klāt. Viņi ir galvenā organizātora šitam pasākumam. Viss būs uz tip-top, ja? Protams. Ir jau gatavi jau viss, tur jau ir gatavs viss. Mēs jau varēsim iet tulīt pieteikties, principā, ja? Jā. Tikai nav mums katram piesakoties, vēl ir kaut kāds mazās īsfilmiņas, ja? Kaut ko? Jā. Intervijas kaut kāds. Jā, jā, jā. Un tad mums jāsagaida, ka būs arī tur filmētāji. Jā. Alex, filmētāji. Visu nevar viens pats nofilmēt. Un tad mēs, un tad tu ej šitos tad dāli tagad, ja? Nē, šitād būs rītā dabūs. Pirmajā dienā vielēt? Pirmā, to es neteikšu, kādā būs pirmā dienā. Paskat. Ā, lai es nevarētu panākt uztaisīt. Un vispār mēs, nu jā. Parādi, parādi kamerā, kas tie tādi ir. Organizatoriem šitie ir. Tādi uztaisīt speciāli, jā? Jā. Tas nav paņemts no kaut kāda palicis pāri labvēlīgā tipa koncertam. Nē, labi, dodam virsū. Nu ko, labi. Tātad, kur mēs redzam, nu jau te sabraucis jau stipri lielāks pulks ar cilvēkiem, karogu un viss apkārt, jā? Es eju piereģistrēties. Iešu, lūk, kur mums jāiet. Čau, Alex! Kam tu filmē? YouTube'am. YouTube'am? Jo. Tubam. Prieks redzēt tevi. Paldies. Man tāpat. Jūs visi. Šis ir. Te mēs reģistrējamies, jā? Ja? Te mēs reģistrēsimies. Tā mums jāparakstās būs, jā? Ja? Kas vēl? Parakstās mums. Mašīnai tur caurlaides iedām. Jā, mašīnai caurlaide un tad boksiņš pastīte. Boksiņš un boksiņā varam pastīties augšējajā, kas ir iekšā. Piemēram, pirmajai ekipāžai te iekšā būs ulalā, padzērieni un vēdē 40 un vēl viss kaut kādu voblerīšu un tā kaut kā. Tā, es atvainojos, jā. Tas bija filmēšanas nolūkos. Tā, numurs 17, kad rakstīsies. Jā, tūdaļ. Šībūs ūdeni, peldvestīte, peldziķītes, peldabenītes. Viss tur ir, jā? Jā, jā, tur ir viss kompaktīvs. Mārīts mums ir atbildīgs par peldabenītēm. Peldabenītēm īpaši. Tā, tu esi viss papīrs aizlaids pa gaisu, jo? Es nebiju vainīgs. Tu biji vainīgs? Jā. Jā. Labi, Mārīts vēlāk mums par peldabenītēm vairāk izstāstīs. Jā, jā, jā. Bet tā, mēs ekus saņemam savu kasti. Vārdu uz vārdu. Jūs padomījām iekšā, tāpēc vajag smagi. Un tur var iet pa velti. Pilnīgi droši, jā. Kefīri. Kefīriņa ar limonādu un lec gabaliņa. Tos mēs varam iet tur. Čau, paldies. Tos mēs varam iet tur.
ja mums jāiet tur. Tā, tur mēs varam iet paēst. Tā, kaste man ir. Es esmu atnācis pie Agnes. Un... Tā, mums te ir iekšā magnētiņa. Predator Cup Rīga. Čipši. Oši. Ledus tēja. Nav nekāds. Zi? Veselīgi visu. Tā. Tie mums ir padzērieni. Te ir dāvanā katram Strike Pro. Katra ekipāžā ir divi wobleri, kurus var uzlaist gan uz lielo asaru, gan līderu. Nu tā. Te ir tie magnetiņi. Forši. Gan balti, gan melni magnetiņi. Tad ir līmenītes tādas pašas. Sadots te gan balts, gan melns. Tad reku ir divas līmenītes, kas mums jāuzlīmē uz laivas. Pagājuši gadu mums bijis reku 27. Numurs tādas pašas līmenītes. Bet jāuzlīmē šitais būs uz laivas. Tāpat kā šitie numuri arī. Līmēsim, es domāju, uz motoru. Es parasti līmēju uz motoru nekādu vainu. Tā kā tā kaut kā. Salīmējam šito, aiziešu tur uz manu copu. Jā, pabildēsim, pastīsimies tos. Kaut kā tā. Redē 40 vēl divas. Iepakojam iekšā. Kas man, man liekas, man stāv vēl maliņā, tur vēl no pagājušā gada puses tikai šitais. Bet arī te dabūju sacensībā. Nu, kaut kā tā, uzlikšu numurs. Plotting the scheme and how we gon' get it back. Designer all on you, but you can't buy the swag. No mirrors, those foo-foo, I can see the tag. You can bet if I spendin' this cause I get it back. I'm 5G, your dollar, I can see the lag. All I ever wanted was to have it all. Got close, never froze, had to risk it all. As a little boy, I wish I was a little tall. Never made the league, I find other ways to let me ball. Turn a 10-piece to a 20 quick. Filmējams materiāls, neko ieradās. Jaunais Latvijas čempions. Čau visiem. Čau, Aleks faniem. Jā, kāpēc tu uzvilki džemperi virsū savam krakom? Lodzo ar Makšķer komandas čaļi izcīnīja Latvijas čempionu titulu, jā? Jā, individuāli. Pāris dienas apakaļ. Jūsu laivu visdullāk no trijiem posmiem nostartēja čaļi. Tas ir, tas rāda par, ka jūs esat viss stabilāk nomaukuši, vai ne? Tas sanāca, salikās viss, jā. Super. Te arī pēc uzvaras? Nu, tikai uzvaras, tikai uzvaras. Tikai uzvaras, tieši tā, tas mums patīk. Reku mums, te jums vēl jāiet pēc uzlīmītēm. Jums nav vēl, ne? Nē, nav. Bet tāpat jau jābūt. Viņām būs atkal update un būs jums labi. Mēs apspriežam šeit manu copu teltī. Ko mēs darīsim šeit stāst? Reku ir man tā līmenī. Man bija viņa jāierodās? Tev bija, nu nezinu, vai viņa jāierodās, bet tev, lai tu veiksmīgi startētu sacensībās, viņai ir jābūt jau uzlīmētai šeit. Tāpēc, ka ja viņa šeit nebūs uzlīmēta, tad zivs netiek vienkārši ieskaitītas. Bija vējš tikko un viņas laikam bija 4 iedotas, man tikai 3. 3? 3, jābūt. Es staigāju kādu laiku un meklēju pa krūmiem, vai nav man aizpūst, man likās 4, bet tad viss kārtībā 3. Nē, viss kārtībā. Pagaid, to jau ņem prom. Bet, lai vispār dabūt lineāli, jums ir jāparāda man, ka jūs arī mākat iesniegt. Ja jums bija dots laiks, lai trenētos jā. Un saprast, kā notiek loma iesniegšana, bet nu, jau neesi pirmo gadu šeit, es domāju, ka tu ļoti labi zini, vai ne? Es bet, zinu, bet es tev parādīšu pēc tam. Jā, mēs tagad okay. Mēs šito uzliekam pēc tam te visu, jā? Jā. Un pēc tam bildējot zivi, attiecīgi mēs redzam, yep. Kas tie ir padarīt. Nu nav, jā, tā galvenā doma ir, tas vairāk no organizatoriem, bet tā galvenā doma tāda, ka nav vairs tās kartiņas no kakla jākariņa jāliek virsū. Tad tur, nezinu, viņas tur lido pa gaisu un tur vēl visādi brīnumi, tad šogad jā, ir vienkāršāk izdomāts uzlīmēts virsū, ir ekipāžas numurs, ekipāžas dalībnieki, un tad zini, ka tas ir tavs personalizētais lineāls un bez problēmām. Nebūsim. Agnēs, nāc pastāst, kā ir šitajos te pasākumos, kā ir ar, tu esi tas cilvēks, kurš skatās tām, vai tās bildes tiek pieņemtas, ja? Te ir ar apdomu speciāli gaiši zils, lai var redzēt smuki to astīti, es saprotu, ja? Tas nav tāds.
Nē, tāpēc, ka nu, cik gads ir bijis dažādi krāsu līnijā, un šis krāsu variants mums kā tiesnešiem šķiet ļoti labs, jo ir viegli strādāt piezūmojot bildes, viegli var saprast zivs izmēru. Un, ja nu galīgi tālu, tad jau var kaut vai paņemt maketu un skaitīt svītrīns. Mums tā arī ir gadījies citur. Arī, jā. Nu, ir bijis tā, ka foto tiek uzņemts diezgan tālu, un tad tu skaties pēc līnijām, ko tu redzi, un saproti zivs garumu. Kā te būs ar asinīm? Mums tur iepriekšējā, jo mums tur bija bišķi tā, ka mums bija 81 cm pat liela līdaka bija, bet mēs viņu pazaudējām, jo tur bija asins pilis uz āstas, jeb te nebūs tik traki. Nē, nu tev, protams, jāskatās tas, lai zivs uz lineāla nu, nav asins pilis. Nu, gaļas mašīna. Jā, vienā, protams, jā. Protams. Mēs bet viena pila krase atšķirās no gaļas mašīnas, ne? Nu, kā mēs saucam? Tā. Nu, katru situāciju mēs izvērtējam un skatāmies atsevišķi pēc tā momenta, ko mēs redzam, kādā stāvoklī zivs ir uz lineāla. Bet ir kādreiz bijis, tāpat tās ir bijis, ka jāatņem, jā? Deļ, ir deļ. Bijis, bet tas bija pāris gadus, man liekas, atpakaļ, ka mēs izteicām brīdinājumu, kad, nu, attiecīgi sacensību dalībnieki vairākas reizes. Nu, iesniedz normālu zivis, bet uz asiņainu lineālu, un tad mēs lūdzām, lai lineāli notīra, vai mēs nākamā zivis jau vienkārši neieskaitīsim. Bet, nu, bet kas ir tāds, nu, kas ir tāds bijušs, nu, vispopulārākā kļūda kāda ir? Nu, kādreiz savu laiku bija ļoti populārākā kļūda, bija zivs uz lineālu uz vienu sānu un rokā uz otru. Nu, tā bija top, bet mums tagad būs tāds aprocītes, un viņi liek parasti uz labo roku. Labajā rokā jābūt zivs galvai, un tad ar bildi viss būs kārtībā, ja tu turēsi ar otru roku. Nu tā mēs vismaz parasti, tas ir, viena bilde ir jābūt šeit, vai ne? Bet ja mums ir šis, tā, tad nekas te klāt nav jābūt, dalībnieku rokai nav jābūt klāt. Nē, jo redzi, vēl ir, tāpēc šeit ir dalībnieku uzlīme. Un būs rītdien vēl, es saprotu, vēl kaut kāds katru dienu vēl kaut kāds klāt būs uzlīmīti, ja? Man liekas, ne, katru dienu jums ir cita atproce, bet stāsts jau ir par to veids, kā tu iesniedz sacensību lomu. Tu drīkst iesniegt lomu tikai un vienīgi onlainā tajā brīdī no kameras. Tu neiesniedz bildi no galerijas, līdz ar to fotogrāfiju var iesniegt tikai sacensībās reģistrēts autorizēts lietotājs. Jā. Attiecīgi fotogrāfija tiek uzņemta tajā brīdī, kurā viņi tiek uzņemta, nu, līdz ar to man papildus apstiprinājumā ar ID kartēm vai ko nav nepieciešama, jo tāpēc ir tā uzlīme, kas pilda ID kartas funkciju. Viens ir, te būs uz tās roletes, mēs vienu bildi, un otra ir mums ar ziltiņu rokās jābūt. Jā. Ka var redzēt to dalībnieku, to noteikti, to, nu, kad tas mēs esam. Jā. Tas, kurš noķēra. Vai tas ir vienalga? Tas ir vienalga. Tas ir vienalga un plus vēl obligāti jāatcerās, ka obligāti ir jābūt atlaišanas video. Lai gadījumā, ja mums ir kādi, nu, nezinu, situācijas, kad mums gribas kaut ko vairāk saprast, mēs paprasīsim video. Ja sacensību dalībnieks nespēja iesniegt video, kur ir redzams, kā zivs ir uz lineālu un tiek attiecīgi visu procesu atlaists, nu tad zivs netiks ieskatīt. Jo, piemēram, citreiz ir bijušas situācijas, kad tu skaties, nu, pilnīgi, nu, tās zivis arī, nu, es gan saprotu asaru ķeršanas īpatnības, ja, ka viņi var nākt tur ik pēc minūtes priekšiem, ja. Bet, un tad tu skaties, ir vai nav viena un tā pati zivs, tad mēs piezūmojam, skaitam līnijas, pētam, cik tur gaļas mēs drīkstam, jautājums uzreiz sacensību tiesnesim. Nu, mēģina. Asar ķerās, ir tas moments, ka viņi ķerās. Ja man pēc katra asara ir jāsūt bilde, tas moments paiet, kamēr viņi ķerās. Es drīkstu savā zivju kastē, kur ir ūdens, mest iekšā tos asars un pēc tam pa vienam iesūtīt. Rēķina tev nolikumā ir teikts attiecīgi. Uzreiz, ka jā. 5 minūšu laikā ir jāiesniedz. Līdz ar to tu rēķini, tu noķer ziltiņu. Un, piemēram, labi, tev tur varbūt ir divas. Tu noķer ziltiņu, bet tev vai ir arī trīs nodalījums un katram atskaitās laiks. Bet tev, un tev vēl uzreiz attiecīgi ir jārēķinās, ka katrai zivi ir jābūt atsevišķam video, lai tu pats nesijūts, kurai zivi, kuru tu esi nofotografējis un kurai tev ir video uzmanis. Ja tu ieslēgsi šādu konveju, es vienkārši pats apjūstu. Mēs šādi ten tātad nobildējam tā, atlaižam un vēl viens fiksi. Kas notiek? Man pašam tā ir bijis, kad tā zivs ir lielāka, tā līdaka, tu satraukumā, tev viņi ir jābildē, zin kā, tur ir saule, karsts, viss ko. Tiek atlaista tā līdaka, tu viņu atmet ūdenī apakaļ, bet, nu, viņa neaizpeld. Tas skaitās atlaist? Mums video jāredz, kas jūs aizpeld. Ka viņa aizpeld. Bet vai aizpeldēšana skaitās, ka viņa iemet no metra, no metra un viņa tā aizslīd lejā, tas arī neskaitās. Tātad mums ir arī šeit
jāpiedomā par to, ka mēs zivu noķeram, bet nu, mēs nevaram viņu ar dinamītu spridzināt, jo tad viņi būs pa gabaliem un mēs viņu īsti nenomērīsim. Nu, kaut kā tā. Mēs visu laiku arī sacensību dalībniekiem, arī timšiem sacensībām mēģinām runāt un līdz domāt par to, ka svarīgākais ir zivs labsajūt visās šajās sacensībās, lai zivs pēc jūsu copes gandarījuma arī izdzīvo. Mums, godīgi sakot, iepriekšējās sacensībās bija patiešām tur bez slēpšanas. Vienu zivu mēs tik ilgi slaucījām, tas asins nost uz bildu. Viņš, diemžēl, es 98%, ka viņš neizdzīvoja. Bet nu, mums viņš bija jāslauk, kamēr mēs noslaucījām. Un netīšām izslaucījām ārā dzīvību. Nu, neko darīt. Tā, mēs esam saņēmuši šito. Man vēl tulīt jāatrāda fiks, kā es tur tās bildes nosūtu un visu. Ja? Jā. Bet vakarā nesaņēmāt? Es vienu atsūtīju jums. Es noteikti saņēmu, bet es vēl visas neesmu apskatījis. Es daļu okay. skatījos uzreiz, bet kā es arī saku sacensību dalībniekiem, šodien līdz pat 10:00 vakarā mēģiniet dariet. Jūs man uzreiz varat WhatsAppā uzrakstīt, es iešu sistēmā, paskatīšos pārjautāšanu. Bet cidēs nevajadzētu. Nu, vismaz nu, pagājuši gadu, ja nav nekas samainīts, ja nav. Nē, nu nekas nav mainīts. Un es pieļauju, viena bet, nu... šeit, otra rokās jā. Un atlaišanas video tev paliek pašam savā... Telefonā, ja vajadzēs atrādīt. Jā, tieši tā. Viss. Viss precīzi. Es saku, prosti, Marija. Tu esi viss saprotis, okay. man prieks. Dodam virsū. Ev, nu mums uzdāvināja Sergejs jaunu ietaramo tīkliņu priekš sacensībām. Tāpēc šis te, kas man pirms tam bija smukra, kur atverās. Visāds te ir, kur ieķerties. Var salocīt, un te viss ir ejošs mehānisms, visi kārtībā. Bišķiņ kaut kas būs jāpielāp kādam. Tur ir viens otrs caurumiņš, un bišķiņ, jā, lielās metrīgās mīlēja bišķiņ gribēt lekt ārā no šitā. Ko mēs daram? Šito te Fox Rage, šito mēs izspēlējam kādam no jums. Kas ierakstīs kādu jautājumu es jums varētu uzprasīt? Kādu jautājumu es jums varētu uzprasīt? Dāvis ir ieradies. Čau, mazā. Čau. Es tev Rīgas ābolīti. Paldies. Vakar pie Lināra dēda tāda diezgan bija jau tāda kļūras. Tas bija zirgābols. Šits... zirgābols man bija brālēta salasīs. Man ir jauns ietramais tīkliņš. Parādi? Laivā jau. Labs. Vispār jā, man šitais bija baigi seklējis metrīgās lec ārā. Un tāpēc mēs viņu izspēlēsim konkursā kādam Dabai. Sekotājiem. Bet kas jāierakst komentārā? Es varu arī piciņu iedot tev izspēlē. Piciņu un limonādi. Kādam rīdziniekam... Piciņa, limonāde un sačoks. Aokā piciņa, limonāde un šitais sačoks. Un mēs tulīt izdomāsim, kas būs tikai jāierakst komentārā. Kas jāierakst? Kurš būs, kā mēs zināsim? Līdz zirgābola. Kur Rīgā atrast zirgābols? Ierakst komentārā un mēs vienu no tiem izlozēsim. Tas dabūs piciņ, koliņ un sačok. Bam. Bam. Čau. Labai. Someone get the money counter, I can keep on thumbing that. Okay, I'ma hit for 20 off a laptop. In a Zoom meeting, making money is my backdrop. Ballpoint base hit harder than a slap shot. Flew up my baby, told her around me like I'm Epcot. Nav autobusu, nav otrs čāls, kas ir atbildīgs par tām bildēm, ja? Jā. Tu esi tas čāls ar tām. Es esmu tas džeks, jā. Centīšos. Tu arī laivā kāps iekšā? Es, protams, es braukšu ar to plasmasas laivu tur. Paga, bet tu rītdien filmēs, nevis fočēs, ja? Nē, es rīt fočēju. Tev tu kur riktīgam rangeram. Jā, pasties. Ko vajag, tas ir viens uz tālumu, ja? Šitais uz tālumiem. Un otrs? Otrs tuvāk. Uz tuvumu. Jā. Un cik šitais te var pievilkt klāt? Var, nu... Nu, redzi tur, jā. Tur tālumā, jā. Un tur vēl, pēc, vēl aiz, vēl aiz. Vēl aiz. Ej, nost. Tad tu var lidojošos gulbis ļoti skaisti nobildēt. Principā es tagad pastīšos. Tur ir tālumā gulbi. Tur ir zivis. Tur ir zivis. Jāpārši ir zivis. Tas ir tas, kas mums vajadzīgs. Tikai uzvārds. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money bustin' out the money clip. Make a call and hit another lick. Get the money counter, I can keep on coming in. Turn a 10 piece to a 20 quick. Rek, Čāls, mums sačinīja mikrofonu, lai beidzot Aleks epizodēs, mums tas mikrofons te augšā nenāk, te jums iekšā. Jums pietrūkst. Visu laiku. Jums varbūt viņš pietrūkst, atvedaties no viņa reku, viņš vēl ir. Money
kinda, I can keep on thumbing it. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money kinda, I can keep on thumbing it. Big art pāiešana. Mēs šitā, kā jūs saucam? Aiziem pie Jankas. Aiziem pie Jankas, jā? Un mēs pielikšu Instagramā, jūs esat TikTokā? Mēs esam Instagramā, mēs esam TikTokā, mēs esam Facebookā. Pielikšu te apakšā. Varat atrast šitos. Es vispār biju liela porcija, jā. Tā arī bija. Es daudz ēdu vispār un baigi forši bija. Nu, arī tas esmu kaulains varbūt, bet es daudz ēdu, jā. Cits varbūt, jā. Tieši tā. Re, kur šitādā te var atrast jūs ikdienā, kur? Cernikavā. Cernikavā. Bomba, paldies jums, bija garšīgi. Čau, lai forši copi. Čau. Rekur ir pat atbraucis mums atbalstītājs Markus, kurš brocēnos uz laipas copē. Un viņš Rīgā vispār tā dzīvo. Un viņš atnāca arī uz atklāšanas pasākumu. Tad mēs pienācām pastīties, cik liels tās laivas ir. Viņš ir milzīgs, Markus ir pieeja klāt pie motora. Un parāk to izmēru kāds ir. Nu, vat tāds ir tie izmēri, tie motori. Ā, izskārts. Jo, laižam laivu iekšā, ir sacensība rīts. Mēs ar Linārdu laižam pirmie laivu iekšā, mēs laižam pirmie, tāpēc, ka, nu, pirmie. Nu, tādā ziņā esam jau pirmie no rīta. Ielaižam laivu, jums ir tā iespēja to paskatīties, un tad jau ejam. Regitra no rīta un jau dodamies sacensību režīmā. Uztraukums, protams, iekšā ir kā pirms katru startu. Uztraukums ir, kā saka, čeļa štrums. Nu, redzēs, vai mums līdzekļus likām mierā. Bet, tas joks, jā, nolēmām, kad no rīta brauksim, ja mums būs laimējies, patiešām tur būs brīvs, tad, kur mēs gribam asars ķest. Tad no rīta braucam fiks asariņos, saķeram asariņus un tepat atpakaļ uz vietas, kad būs ārā. Šito kanālu iebrauc iekšā, tur starts, un turpat Daugavā mums pāri otrā pusē ir asarvieta, mēs varētu salasīt fiks tos asariņus, es domāju, es gribētu atskriet tepat apakaļ šī pašā kanālā, jo šī kanālā bija vienīgā vieta, kur man bija aktīvi zandarti, arī iepriekšējās sacensībās, te arī bija viena dabūjām te, un arī treniņos, jā. Kur es noķēru zandarti, tas bija te, pat tās ārā. Pirms Daugavs, jā, te patiekšā. Mēs varētu pat pakavēties kaut kādu. Mēs ar Līni, es domājām, varētu mēs pakavēties kaut kādu stundiņu, pamēģināt to zandarti. Varbūt iespurts kāds un nekas. Un tad pilnā ručkā, kā saka, pāri visam Ķīšezeram otrā pusē uz mūsu vietiņu, kur līdakās. Tomiņš un otra ekipāža mums šoreiz nav mūsē, jā. Līdz ar to tās mēs varbūt redzēs, kā būs mūsu līdaku vietā, bet varbūt pēc tam aizbrauksim. Varbūt pēc tam aizbrauksim arī uz mūsu ekipāžas otras ekipāžas vietiņu. Zivīs, vai ne, Līni? Tieši tā. Tieši tā. Mēģināsim. Malt. Nē? Pilnā. Atceramies šodien. Šodien jānoķer mums 5 asari, 3 zandarti, 3 līdaks. Galvenais ir nekļūdīties. Kur tam makšķurēju? Dzirdējāt, galvenais nekļūdīties. Kā tu var kļūdīties? Kaut ko nepieciešs. Nu, piemēram, līdaka aizsūtīt kā zandartu. Tā kļūdīties. Jā, vai ne? Vai, piemēram, uz bildēm, kā mums pagājušreiz. Neievērojām vienu asinspilīti un paši vainīt. Un vakar skatāmies to bildu. Nu, bija tā asinspilīti tur. Nu, bija viņa Linā. Nu, viss. Ja ir tik strikti pasinīm, tad ir tik strikti pasinīm. Viss. Tu nevar notraktēt mazu pilīti vai lielāku pilīti. Manā skatījumā tā kā tā ir tiesāšana. Tas ir kaut kas cits, bet vispār pa tādu kā pasākumu organizēšanu. Tā ir bomba. Nu, arī tur arī Garminā. Nu, bomba tie pasākumi ir. Mūsu poļu draugi ir ieradušies. Mūsu reku poļu draugi. Good morning, guys! Hello, my friend. Wish you the best, guys! Today. Mēs viņiem novēlējām veiksmi.
Tie baigi foršie čaļi. Viņiem 250 zirgspēku motors ar laivas prasīju vakar, cik viņi izbrauc dienā. Viņi izbraucot dienā, cik viņi teica, vidēja kaut kādi 80 līdz 100 litri. Nu, tas ir kosmosa līnija. Mēs izbrauksim šodien varbūt 30 litriņas, 35 varbūt, bet tas ir kosmosa. Bet nu šā vai tā, daudz. Mums jau arī kaut kas jādomā pa reku šādas te ir. Latviešiem nebūs, latviešiem tas nebūs. Tā ir poļa laiva šī te, ja. Porsche maza, jo mazāk vieglāk laiviņ, jo mazāks, kā saka, tā čakarēšanās viņu ūdenī laižot iekšā. Nu kaut kā tā, tulīt jau te būs pilns ar cilvēkiem, tā kā kņud. Kaut kā tā. Hello, Alex. Hello, guys. Hello. Good? Nice. Hello. Good. And you? Not bad. Will be victory today? I don't know, I think so. It's nice boat. Thank you. Very big. My boat fit inside your boat. But you're better anglers, you know, like me. I have we'll a nice see. Boat. We'll see. After day, we will see. Jā. Būs labs starts? Es domāju, ka jā. Ir satrenēts abi? Ir dažādi, jā. Nē, ir vietas, ir liekas, kad, nu, kad, kur varētu dabūt to zivi, bet vai mēs šodien tiksim tur tajās vietās pirmās, un vai tās zivs šodien būs tur vēl būs. Un, ja tiks pa vietiņā, tu vajadzētu jā. Būt visam forši, vai ne? Ja viss pēc plāna, tad visam jābūt forši, jā. Smuka diena būs, ja nē, te pasauļosies. Diena fantastiska, jā. Palkstības ir līdzi. Labais. Labrīt tev. Kas šeit notiek? Pārbaudam jūs laivu, vai nav kāds? Vai nav laivās? Zivkasti parādi? Parādi zivkasti. Zivkasti. Tukšs. Tukšs. Lieliski. Lūdzu. Tās mums ir uz labās rokas. Tas jā, uz jebkuras rokas. Bet lai to zivu pareizi nobildētu, tad jau vieglāk, vai ne? Tad paņem labajā rokā. Jā, bet zin kā, jūs jau nevarat bildi iesniegt savādāk, kā tikai ar aplikāciju. Līdz ar to, šis ir vienkārši, ka jums ir pārbaudīt laivu. Jā. Nebūs tā, kad baigi čekos. Nu, ja piemēram nebūs redzams, nekas. Jo jūs nevarat savādāk iesniegt bildi tāpat. Bet, bet teiksim, var nebūt? Bildējot, tad nevajag uzlēt. Tas, ja viņi būs redzami, būs forši, bet tad nebūs tā, ka, piemēram, ja nebūs redzami, ka Agnes jums neieskaitīs. Jo jūs, jūs nevarat... Galvenais ir pareizos sānis, ne? Jā, jūs nevarat iesniegt to bildi, nu, savādāk. Ok, paldies. Tātad mēs esam izgājuši šito pārbaudi. Jā, paldies. Visiem jāatrād zivi kastis, vai kāds nav noslēpis kādu mazo asarīti, vai kaut ko tādu, kaut ko tur iebāzes iekšā. Tā jau var būt tās jaunās zivkastis, tur jau skābeklis. Tiek arī pumpēts iekšā un tur zivis baigi labi jūtās vispār. Un tur var saglabāt vairākas dienas zivis, varbūt iekšā pie attiecīgām temperatūrām. Tā kā... Sūtīsim trofejās!
jau jūs redzējāt tos video, kā mēs atlaidām zivis, es pielikšu klāt tos video, jūs redzējāt, jā? Tātad mums ir jau divas andari, tu nasari, viss mums ir pilns. Protokolā forši, jo asari trāpījās 38-39 cm arī bija. Zandars arī smugs 57. un 47. Un tagad esam savā maliņā te. Ķīšezerā, šitai sāksim pa līdaku cīnīties. Aiziet, lai mums veids! Ja čau no Ķīšezera, nu, vienu līdaku noķērām, vairāk nevaram noķert. Vienu līdaku noķērām, vairāk nevaram noķert. Tagad aiziet strīts. Sačoks nolikts, ietramais tīkliņš nolikts uz man uz krēsla, es sēžos un man es vienkārši, Lināri, kā tad tur ir? Sačoks jānoliek tā, lai tev viņš par rokai vai tā, lai es varu apsēsties? Par cik viņš visur ķerās, tad viņš jānoliek tā, lai viņš neķerās. Es nesaprotu, kas ir līdakām, kāpēc viņš mums neērt. Jo, tikko ienācās, pirms divām minūtēm iesūtījām līdaku. 6-6. Līnim, lavinieks kaut kāds. Tas bija kaut kāds bombāliš. Mums jaunais sačoks visur ķerās šodien, tas ieturamais tīkliņš. Gar visām maliņām, bet pagaidām esam atkal trīniekā. Super! Dodam virsū, maucam, vēl vajadzētu vienu līdaku mums iekapāt. Līnāri, nu man tur ir vēl viena vietiņa. Es padomām, varētu viņi tur būt. Mēs tikko ieplēsām 52. piebraucam, izravējām no zālēm labais. Es domāju, mēs sakal esam trīniekā, mēs jau bijām trīniekā, mēs baucam Linārs, tas tu bija kaut kas, ne? Jā, un ir palikuši 40 minūtes ir palikuši. Es laikam otro reizi jau, vai trešo reizi, man liekas, aizver līdaku protokols, līdaks beidzās. Tai momentā, ka es uzlieku vardīt un pēdējo ieklapēju, atkala vardīt. Tātad mums vajag pēdējo zandarts vēl ātri. Un parasti netiek dot pilnu ručku, bet šī ir vienotam. Kad Aleks ir iebērts pilnu, šoreiz neko darīt. Jābrauc, liecim, neko darīt. Jo degviela liet šitā. Degviela liet šitā pat tajā, kad ir atvērt pilnu ručku šitam motoram. Tad iet bākā šitā cvirpuls, bet... Mēs tam domāsim kā tik tāpakaļ. Baucam, labais! Lidāt, labais! Braucam krastā pēc pirmās dienas. Nu ko, pirmā diena ir aiz muguras. Saliekam laiviņu. Nav nekāds arī tur apbalvošana, nekāda nebūs pēc pirmās dienas šeit. Pēc pirmās dienas mēs esam piektie ar Linārdu. Tātad mums bija divi zandarti, 47 un 55 kaut kādi centimetri, tad bija līdaka. Līdakas bija 66, 59 un 52, un asari mums bija baigi, asari bija 39 centimetri, 38, nu tā forši. Katrā ziņā ir pozitīvs skats uz rītdienu. Rīt atkal braucam iekšā, jāizdara tas pats. Ja mums izdotos izdarīt to pašu, vienkārši bomba tā būtu. Tā kā rīt valcam iekšā, dodam virsū, tikai uzvars. Līdz rītam. Šitos divus ir jau. Iet. Šitie divi wobleri mums tos uzdāvināja, tad, kad starts ir. Ja? Tādus iedod. Un visiem. Mēs viņus esam gatavi atdāvināt. Nākamajā Aleks epizodē šinī mums jau bija viens konkursiņš, ja? Nākamajā šitos divus wobblers kādam uzdāvināsim. Abas divus.
vienkārši. Nu smagi mums te iet ar līnīti šodien. Smagi iet. Pirmā vietiņa uz asaru mums baigi piekrāp. Nu tā, ka pilnīgi neviena copa. Es šitik traki es nebiju redzējis īstenībā gandrīz. Vakar bija uz metienu. Nu, ka var būt tā, ka uz metienu ņem un nākamajā dienā tu piebrauc. Jā. Bet nu, mēs braucam līdekās. Mēs noķērām visas piecas sasarīšas tikko. Māziņi gan viņi mums ir visi tur knap mērā, bet nu tādi pār pa 20 ir. Laižam līdekās. Lināti, tikai uzvars, ne? Tieši tā. Braucam šādos apstākļos ar Linārdu pievārēt prom no Ķīšezera. Mēs nenoķērām nevienu līdeku. Mēs... Nedod nekārši. Nedod. Mums nedod viņu. Nedod. Nu mums nedod viņu. Šitās dienas mums šogad baigās problēmas ar līdeku jau bija. Atkārt, varējām un cīnījāmies un varējām pacīnīties, bet redz, ka tomēr laikam nevarējām. Bet vēl jau ir laika, mēs vēl brauksim paķert zandaru. Divas stundiņas ir un mēs sasveicinājāmies ar citu ekipāžu. Un jā, pēc divām stundiņām mums būs diemžēl finišs, bet divas stundiņas vēl paķersim zandaru. Varbūt kādu noķersim. Vējš ir maksimāls. Zandars arī tur mums neņēma. Zandars arī mums neņēma, bet nu mēs brauksim vēl pēdējā vietā. Vēl pēdējo vietu vēl brauksim izmēģināt. Cīnīsimies līdz galām. Esam šeit, jāceļ ārā laivas. Nu nocapējāmies tāpat kā vakar nocapējāmies, tik cik mums nebija tās zivs. Šodien tad mums tie pieci asarīši un tas arī viss. Zandarti beigās vēl te mēģinājām divas stundas, nu pilnīgi nekā. Kaitāji nāk līdzi un neņem un tā, bet redz tas arī šādās sacensībās. Tā ir tā, kā man te pareizāk turēt kameru, tā ir tā stabilitāte. Šādās sacensībās ir jāspēj abas dienas nostartēt stabilu, un tad kopā sanāk baigi foršais cipariņš, visādi citādi. Mums ar līnīti sanāks baigi nabadzīgais cipariņš. Pirmā dienā mums ir 5 cipariņš, it kā pirmajā dienā. Bet, diemžēl otrajā dienā mums būs cipariņš virs 40. Un tas nozīmē, ka kopā 40 ar to 5 nekas forši tur nevar sanākt. Visādi citādi. Kadri vēl no apbalvošanas, tā mēs te cīnāmies tūlīt vēl kam ārā reku piekabu. Laiva uz piekabas un Aleks dosies mājās. Visādi citādi, jā, paskatāmies vēl apbalvošanu un līdz nākamajai epizodē. Čau!